Kāpēc man dziedāt svešu dziesmu? Nu, es domāju, ka daudziem ļoti labi zināma Raimonda un Paula dziesma, nu, melodija noteikti arī. Un tieši šāds nosaukums ir dots koncertu programmai, kas izskanēs šo svētdien VEF kultūras pilī Rīgā. Par gaidāmo koncertu sarunu šorīt mums pievienojas mūziķis Acis Auzāns un ģitārists Sergejs Gurtiņš. Labrīt! Labrīt! Jā, nu zinot, ka šajā koncertā tiks nu, faktiski izpildīts tāds zelta fonds, mūsu estrādes mūzikas zelta fonds. Ati, kā ir pašam? Nu, ir tādas dziesmas, ko gribas un var dziedāt, nu, teju jebkurā brīdī, varbūt ne katru dienu, bet nu, tomēr, kas sirsiņā tādas tuvākas. Nu jā, un tās dziesmas viss skanēs svētdien. Tās visas? Nu jā. Tās katru nu, dienu var dziedāt. Kuru dziesmu jūs labāk no rīta mosties? Es gribēju teikt, kur tu teici gailīt man, bet tas laikam nē. No rīta vislabāk ir pamazām tā iesildīt balsi un tad kaut kādu mierīgu. Piemēram, Balta saule, jā, ļoti labi no rīta. Mm-hmm. Mēs jau nedaudz dzirdējām, tā kā skatītāji pēc brīža ar to noteikti dzirdēs. Jā, nu tā līganāk iesāk to dienu sākumu, jā. Bet tiešām koncertā daudz dažādu mākslinieku. Nu, piemēram, Acis Auzāns, Normunds Rutuls, Gunas Veica, Ieva Sutugova, Normunds Zuši, Kaspars Maršvīs, Džini Mei. Un citi, nu tāda krāšņā mākslinieku buķetē, cik tad krāšņas radās varētu būt šis koncerts kopā ar tām dziesmām Zelta fonda? Nu, ne tikai tās zelta fonda dziesmas izskanēs, bet arī laikam katrs no māksliniekiem izpildīs kādu dziesmu, kas asociējas tieši ar šo mākslinieku. Piemēram, apceļa solis dziedās brāli ar dzīvi nekaulē. Nu, tādā stilā, var cikot. Nu, Jenny May, cik es atceros, dziedās nāk nakts. Un katram ir kaut kāda dziesma, kas ar šo mākslinieku asociējas. Un otrā dziesma būs tad šis te zelta fonds. Es domāju, ka tieši šis te divu dziesmu salikums tāds standartā, viņš būs arī interesanti klausītājiem. Ja šīs dziesmas noteikti savā ziņā ir arī tāds latviešu kots, vai jūs esat prātojis, nu, kam ir jābūt dziesmā, lai tā tiešām iesēstos un tiktu iemīlēt un lai to gribētos dziedāt visiem līdz vienmēr katru reizi, kad tā skan. Ja tā nav tautas dziesma, tad mums ir tāds, joprojām mēs visi ļoti mīlam un cienam un ļoti novērtējam mūsu maestro. Jo patiesībā Raimonds Pauls ir šajās dziesmās, nezinu, kaut kādā tādā pārdabiskā veidā, es teiktu, ielicis iekšā šo te kodu, kas nu, dziesma jau, pasties, tā pati Balta saule, viņai, cik jau tur gadu, es kaut kad biju rēķinājies, ir ļoti, ļoti daudz. Un patiesībā visas dziesmas, kur ne tikai Pauls, arī tas pats Imants Kalniņš un tā tālāk, es varu saukt visus pēc kārtas latviešu komponistus, katram ir kaut kāda tāda dziesma, kas ir nu, no tā zelta fonda. Un tāda savu īpašu artā noteikti arī pienāstie mūsdienu estrādes grandi, jo, nu, teiksim, skaidrs, ka tās dziesmas ir dziedājuši tie grandi, ja, un tad to jau nošķiņ visu nu, jā, pielāgot. Tas skanējums, kas tika, kā mēs sakam, oriģinālais skanējums, tas ir viena lieta, bet tā, kad šī dziesma tiek noaranžēta vēlreiz un izpildi kāds cits mākslinieks, tas ir vienkārši interesantāk un jauns skanējums, tas ir vienmēr. Nu, ko tad neliela ieskaņa arī gaidāmajam koncertam šorīt pie mums, ko mēs dzirdēsim? Jā, mēs dzirdēsim, es jau teicu, ka no rīta vislabāk dziedāt Balta saule. Es gribēju dziedāt to dziesmu, ko dziedāšu koncertā, tas ir Soma pirtī, bet es dziedāšu to, ko Liena Šomas dziedās. Es vakar mēģinājumā paklausu, es padomāju, no rīta labāk dziedāt Balta saule. Soma pirts vakarā. Jā, Soma pirti vakarā, vakarā mēs atnāksim pie jums vakarā un tad man vajadzīgs jūsu atbalsts patiesībā. Lūdzu, te mums ir muzikālais cilvēks. Tad vajag, ja? Jā, protams. Jā, es neapsolu, ka nenositīšu visu ritmu. Pirmo reizi šo, bet tad jau tad uz priekšu. Saule spīd, visapkārt jūra vijā. Balda laiva slīd, un laivā mēs ar tevi vijām. Balda saule spīd, tev sejā jūras spožums krīt. Balda laiva slīd, bez vēja slīd. Vārdi neteikti, Arīmst uz lūpām, kā rebuši priekā. Sirds, kā pirmo reiz tevi un sevi un vasaru jūt. Un es esam tā vietā, kur jūt.
kurā ar debesīm tiekas. Kūs starp mūžībām divām ar klusētu laimīgi esam tai vietā, kur jūrā ar debesīm tiekas. Kūs starp mūžībām divām ar klusētu laimīgi būt. Laimīgi būt. Laimīgi būt. Nu, piedod, ka neiedevu soliņu uz šeikera, bet jā, bet nu, nākamreiz... Centos. Nu. Jā, bija ļoti labi. Paldies. Paldies. Paldies, un lai ir brīnišķīgs skaits koncerts.